Jā, labrīt. Labrīt. Piesakojieties skaisti. Šodien tāda aktuāla trauksmīta sākusies jau vakar par to, kas notiek Palestīnā. Un klausos dažādas komentētājas par notiekošo, klausos satraukumu. Un, protams, es gaidīju šo, nu, gaidīju, kā lai pasaka, ne jau tā kā gaidīju un gribēju, lai tas tā notiek, bet nu, tas, ka tam ir jānotiek, kur katru brīdi tas bija skaidrs, jo šī kara teātra skatuve tiek bieži lietota un, un ir svarīgi pateikt daudziem no jums, kam interesē un kam satrauc notiekošais tur. Dažas fundamentālas lietas, kuras jums palīdzēs saprast dziļāk un būt mierīgākiem šajā visā situācijā. Nu, pirmkārt, Izraels un Palestīnas konflikts. Šis konflikts ir nu, vairāku desmitu gadu ilgumā, un šis konflikts tiek tā kā ieslēgts un izslēgts tad, kad kādam to ļoti vajag. Protams, ka nav nekāda iebrukuma Izraēlā, ja? tas ir sākotnē, jo tā ir Palestīnas teritorija, kur tas viss notiek, ja? Kur ir okupējusi Izraēla, un Izraēla ir okupējusi absolūti lielāko Palestīnas teritorijas daļu. Tie, kas ir bijuši Palestīnā, zin, kā cilvēki tur dzīvo, bet es jums izstāstīšu, jo lielākā daļa no jums nezina, kā dzīvo cilvēks Palestīnā. Es tur esmu bijis, un tad, lai nokļūtu Palestīnā, jums jāaiziet cauri ļoti nopietnam kontrols postenim, kur ir rentgeni, lāzeri, un nu, faktiski tas ir apmēram tā, kā ieiet cietumā, jo Palestīnas teritorija, īpaši pie tur, kur ir Ramallah, tas ir rietumkrasts, jā, Jordānas upes, tur ir apkārt sēta, apkārt žogs, un nevis vienkārši kaut kāds tur, nu, tāds caurspīdīgs žogs, bet, ja nemaldos, 6 metri augsts, 6 metri augsta siena, betona siena, tā kā cietums, jā, tad visapkārt šai te teritorijai ir šī siena, un cilvēki, viņi tā kā piedzimst, es runāju palestīniešiem, kur ārkārtīgi laipni uzņēma, un viņi piedzimst un nomirst, nodzīvo visu dzīvi, tur viņi pat netiek pie saviem radiniekiem, kas atrodas kaut kur aiz citu nožogojumu, jo šī teritorija, viņa ir sadalīta visu tādās mazās teritorijās, mazākos tādos tā kā rajonos. Un visi šie rajoni ir norobežot. Respektīvi, pat radinieki netiek pie radiniekiem. Un radniecība austrumos ir nu, normāla, teiksim tā, un daudz nopietnāk, ka tā daudz augstāka vērtība nekā šeit Eiropā. Ja. Tad, lūk, cilvēks piedzimst tā kā cietumā, nodzīvo dzīvi cietumā un nomirst cietumā. Ja? Tas ir visu 50-60 gadus nodzīvo un nekur ārā netiek. Un to ir grūti iedomāties mums, bet tā tur cilvēki dzīvo nu, šīs beidzamās paaudzes gadiem. Un ņirgāšanās par palestīniešiem, viņa ir ļoti ilgstoša. Es par šo tēmu esmu runājis jau gadu desmitiem, esmu taisījis dažādas kādreiz akcijas, tur pie Izraels vēstniecības, pie ārlietu ministrijas. Protams, tad Ukrainas konflikts nebija, un tas maz kur interesēja, ja, tas vaiprāts, kas tur notiek pret šiem cilvēkiem, bet tur tas notiek ļoti, ļoti sen. Bet abstrahējoties no šīs te sāpīgās lirikas, parunāsim par kara teātri kā tādu. Ja. Tātad Izraels projekts, tas jau ir projekts, kas tiek, nu, kā moderni tagad teikt, kancelēts, jā, šobrīd, un Izraela tiek slēgta cieta. Starp citu, kara teātra skatuvēja Ukraina un kara teātra skatuvēja Palestīna ir ļoti cieša saikne savstarpēji. Protams, to veido vienu un tie paši spēki, kas kurina šo te uguni, gan tur, kas baro šo uguni, bet vēl interesanti, ka ir ļoti izteikta versija par to, ka Ukrainu to teritoriju atbrīvo no vietējiem cilvēkiem, lai tur varētu izveidot jauno, nu, ir tāds projekts jaunā Jeruzālēmē. Ja? Tātad tur izveidot kaut kādu teritoriju, kura varētu būt tā kā otra Izraela. Ja? Tāda ideoloģija. Un
tas, kas notiek šobrīd, šo tā saucamo sazvērstības teoriju apstiprina, ja, ka tagad ir ieslēgta sērija Izraels iznīcināšana. Un šis, mēs jau esam tikai pieraduši pie tām operācijām, ka tur Gazas sektors, tur atkal tiek bombardēts un tas notiek. Es vēl pirms trīs dienām skatījos, man ir, es varbūt uztaisīšu video par godu šitam visam speciāli, ja man ir intervijas ar iepriekšējo uzbrukumu Gazē, ja, ka tur tika ārkārtīgi liels skaits cilvēku iznīcināts un ēku un tā tālāk. Šīs te intervijas no tiem vietējiem palestīniešiem no Gazas sektora, kurus man atsūtīja un liecības. Es vēl padomāju par to, nu, kas notiek tagad ar Izraēlu, jo šī situācija, kas ir tagad, viņiem kardināli atšķirās no tas, kas bija agrāk, ja, ka pabombardēja tur un kaut ko tur sameta virsū raķetes, ja, un visi tur visi nomierinājās, iznīcināja kaut kādu kārtējo tūkstoti palestīniešu. Un visi aizmirs. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka no vienas puses Izraels spēki, vai, nu, teiksim, tā aktrisa Izraela, ja, ir raustījusi aiz ūsām visu islāmu pasauli ar to, ka Alaksas Mošē, kas ir viena no trim pamat dievnamiem, pamat tempļiem, pamat simboliem islāmā, kur atrodas Jeruzālimē, šī Alaksas Mošē tiek noņemta, ja, muslimiem. Katrs, kas ir bijis Jeruzālimē, varbūt ir bijis arī Alaksas Mošējā, ja, tur ir speciāli tāda speciāla operācija, kā tur tik tiekšā. Ja, respektīvi, tagad Alaksas Mošē jau ilgstošu laiku ir bijusi Izraels drošības spēku uzbrukumā avots, un kad to dara, Izraels spēki, tad, protams, visi pasaules muslimi, kam ir nu, svētas tās lietas, ja, viņi, protams, ir dusmīgi. Un šī raustīšana, šis izaicinājums, viņš tāpat kā atceraties tur pirms, nu, vispār pirms katra konflikta, pirms katra kara teātra izrādes sākuma, ir kaut kādi šie izaicinājumi vai kairinājumi, ja tur mēs atceramies, ka pirms Krievijas iebrukuma aktrises Ukrainas tā saucamajā teritorijā bija ļoti spēcīgi signāli par to, ka tur kaut kādi apšaudi notiek, tiek apšaudīt Doņicka, tur Luhanska, vēl kaut kādas pilsētas cilvēki iznīcināt, nu, raustīts tas Krievu lācis, izaicināts, ja, tad viņi tur uzbrūk. Tieši tāpat šeit notiek, ja, tātad tiek provocēts tas, lai visiem liekas, nu, ka skaidrs, ka tur, nu, kaut kam jānotiek. Un, nu, tā ir dramaturģija, parastā dramaturģija, un to es jums kā režisors varu pateikt, tas visi scenāriji, viņi rakstās pēc vieniem tiem pašiem principiem, tāpat arī visas lugas, un kara teātris ir arī luga, kuru raksta vienu tie paši autori, ja praktiski jebkurš karš, jebkurā vietā pasaulē ir vienu to pašu autoru darba rezultāts, ja pēc scenārija tiek taisīts un pēc vienas schēmas. Bet šobrīd, jau pirms neilga laika, tātad Saudi Arābijas, kas ir viena no spēcīgākajām bruņotajām vienībām tajā reģionā, jaunais šeiks karalis ir pateicis, ka viņš Eiropai un visai pasaulē parādīs, kurš būs spēcīgākais reģions. Šie te austrumu bruņotākie spēki ir veikuši pārunas ar Irānu, ja, kas ir, nu, kas visu laiku bija tā kā konfliktējošie aktieri, ja, kur veidoja to savstarpējo konfliktu un tā kā sašķeltību muslimu pasaulē. Tie kā ir tuvinājušies, un šiem spēkiem ir ļoti liels bruņotais potenciāls. Ja. Mēs zinām, ka Izraels armija ir viena no lielākajām pasaulē, ja nemaldošu sastāvēja 7. Spēcīgākā armija pasaulē, ļoti moderna bruņota un apgādāta, tad šīm te blakus esošajām teritorijām, aktrisēm, Saudi Arābijai, Persijai. Es domāju, tur arī piedalās tur sīrieši, nerunājot jau par Hamas un Hezbollah, ka viņa kopā tas bruņotais potenciāls ir diezgan nopietns. Un varbūt tā, ka šis nebeigsies vienkārši ar Gazas nobombardēšanu kārtīgi, atkal kaut kāda tur operācija iespējams, ka un to jau daudzi prognozē eksperti, ka tieši tas ir pasaules, trešā pasaules kara
sākums, ka iesaistīsies arvien lielākas teritorijas, konflikts pastiprināsies, un tur, kā mēs zinām, blakus ir Turcija ar ārkārtīgi lielu militāro potenciālu, un turpat jau ir Ukraina, iedomājieties, tur izveidojās tāds diezgan pamatīgs militārais potenciāli militāra konflikta iespēja. Un patiesībā tas var būt pasaules trešā pasaules kara. Es gan gribētu teikt, ka tas trešais pasaules karš, viņš jau notiek kādu laiku, bet tas tiešām var būt trešā pasaules kara sākums. Daudzas pazīmes rāda uz to, ka Izraela ir norakstīta, ja šis projekts Izraela ir pabeigts, un tā pabeigšana sāka ar totālu viņu nošpricēšanu. Ja, šī nav pirmā fāze. Un ja mēs to visu saliekam tādā puzlīti kopā, kā mozaīku, tad apmēram kļūst skaidrs, ka šīs lielās pārmaiņas, viņas vienkārši iet kaut kādā nākamajā fāzē, un pati skatuve šobrīd atrodas vienkārši tur, tā saucamajos tuvējos austrumos. Jā. Un skatuves tiek pārnestas no dažādām vietām uz dažādām vietām, lai mūsu uzmanību, visu laiku, lai mums būtu jauns fokus uzmanībai, jo vienā vietā uzmanību noturēt ilgi ir ārkārtīgi grūti, pat ja ir tādi talantīgi aktieri un režisori, kas spēj noturēt šo uzmanību. Vienalga, ir laiks, kad apnīk. To mēs redzam arī to mēs redzējām gan ar Covid afēru, gan ar to var just ar šo tā saucamo Ukrainas konfliktu. Tas ir ar visu. Jā, tātad uzmanību ilgi noturēt ilgstoši ir jābūt ļoti lielam talantam, bet vienalga tas ir tā kā sarežģīts uzdevums. Tad lūk, tagad šī uzmanība tiek pārnest uz turienu, un mēs kaut kādā veidā arī laivojot, runājot par šo, mēs piedalāmies tajā, ka mēs šo uzmanību tā kā novirzam. Bet es saprotu, ka cīnīties ar to ir bezjēdzīgi, un šeit jāizmanto tas pats Machiavelli princips. Es tieši tāpēc arī šo laivu uzsāku, lai parunātu tieši par to konfliktu, lai caur šo uzmanības piesaisti arī vērstu jūsu domas uz to, kāpēc tas notiek. Un lai jūs nevis tur ņemtos tur kaut kādās šitajās tajās būtu spēles figūras, ja, ko viņi jums piedāvā, viņi ko mums piedāvā. Viņi piedāvā mums būt figūrām, ja, tur bandiniekiem, laidņiem, kā šahā, ja, kur viens otru tur ēd, bet es piedāvāju jums būt spēlētājiem, skatīties uz šo šahu no viņu pozīcijām, no spēlētāja pozīcijām. Tad jums viss kļūst skaidrs, un jūs atbrīvoties no emocionālās piesaistes, no naida, no bailēm, no trauksmes, jūs saprotat, kas notiek, un jūs skatāties uz šo spēli kā spēlētāju. Un tur nav jābūt nekādam tur analītiķim, militāram ekspertam. Tad, kad jūs šo spēli, vai mēs to varam nosaukt par monopolu, jo tas atgādina monopolu spēli, ja mēs to varam nosaukt par šahu, jo tas atgādina šahu. Tad, kad mēs uz to skatāmies kā uz spēli, kā uz teātri, atceraties, ka bērnībā jūs skatījāties kino, un jums tur bija sāpīgi, ka kāds tur mira tajā filmā, bet tad jūs atcerējāties, kā tas taču ir kino, tikai īstenībā jau viņi nemirst, tad jums palika vieglāk. Tas tieši tāpat ir ar šo te kara teātri. Jūs saprotat, ka tas ir iestudēts teātris, un ka cilvēki, protams, tur reāli cilvēki iet bojā, cieši, ka cilvēki, bet liela daļa no viņiem cieši tikai tāpēc, ka viņi ir šīs figūras, nevis spēlētāji. Ja? Viņi piedalās tajā pasākumā kā figūras, ar karogu rokās iet tur mirt par saviem tur līderiem, valstīm pēdiņās, ja? Nogalināt tur otrs no abām pusēm. Ja jūs iziet no tās paradigmas ārā, tad jūs jau faktiski nepiedalaties vairs šajā kara teātrī. Jūs nebarojot to ar savu enerģiju, ar savu naidu, ar savām bailēm, kas ir vitāli nepieciešams, lai šis konflikts darbotos. Un jūs vairs neesat tā publika, kas jūt līdzi tam visam, ja, kas dzīvo un tur skatās, kas tur, ko tur tagad sabombardē, ja, kā tur tiem iet vai šitiem iet. Tad jūs atbrīvojaties no šīs emocionālās piesaistes, jūs atbrīvojaties no savas emocionālās atkarības un turpmāka naida un baiļu producēšanas. Naids, bailes un vainas sajūta, ja, tas ir tas, kā šie spēlētāji, kuri ir izdomājuši šo spēli un viņu tā kā,
vada, kā viņi ar jums manipulē, kā viņi jūs iesaista savās darbībās. Tāpēc ir ļoti svarīgi atbrīvoties no šīs emocionālās piesaistes, bet to mēs varam izdarīt caur izpratni, caur apziņu, caur sapratni. Te ir kaut kādi komentāri un jautājumi, es paskatīšos, kas te ir sarakstīts. Daniela, tu uzrakstīji pilnīgi pareizi, ka iznāka pilnīgi Izraēlas dienestu izgāšanās. Nav, Izraēlā ir viena no spēcīgākajām, Mossads ir viena no spēcīgākajiem speciālajiem dienestiem visā pasaulē, ja, no kuriem mācās citi. Tā ir ārkārtīgi attīstīta aģentūra. Tas ir, es jums to saku, kā ļoti nopietni pētījis Mossadu. Ja. Es esmu ļoti nopietni pētījis šo spēcdienestu, jo savulaik pētīju Herberta Cukura nogalināšanu, kuru veica šis spēcdienests. Un man ar viņiem bija arī tāda saskare caur dažādiem viņu aģentiem, ja? Tā kā tas ir ļoti nopietnas dienas. Un tas, ka viņi kaut ko tur palaida garām, nezināja un nogulēja, tās ir pilnīgākās muļķības, tur visi visu zināja, tur viss notiek pēc plāna, un tad, kad tas viss ir sācies, ja, kā iedomāties, tur tūkstoši, nezinu, cik tur simtiem noteikti tās raķetes, ja, ir izšauts, viņas ir saražotas, viņas ir atvestas. Gaza ir no visām pusēm it kā bloķēta. Ja. Rietumkrastā, tur ir bišķi citādāka situācija, bet tūkstots raķetes Hamasam tur, ja, vai cik tur, vairāk simti. Tas ir pamatīgs resurss. Viņus vienkārši tāpat, ja viņi visu laiku seko ar droniem, ar Sputniku bildēm, ja viņi seko tam, kas notiek tur, viņiem ir aģentūra, tad viņi to visu zināja. Tātad šis konflikts nav nejaušs, nav pēkšņi, nav pārsteigums. Tas ir, kā jau es jums saku, tas ir kara teātra izrāde, kuram ir sagatavošanas posms bijis, ja, un kurš tagad vienkārši realizējas dzīvē. Ja, tātad tur ir bijuši arī kaut kādi tur mēģinājumi iespēlētas, kā tie, kas ir aktieri, tie zin, kā tas, kā tiek gatavotas teātra izrādes, tie, kas ir kino cilvēki, zin, kā tiek taisītas filmas, tas tiek gatavots, tas tiek izspēlēts, tas tiek, tāpēc ir, piemēram, jūs zināt, ka pirms kara vienmēr ir mācības, jā, vienmēr ir nopietnas mācības, tāpēc jūs redzat nopietnas mācības, tas ir signāls tam, ka ļoti iespējams būs kaut kāds militārais konflikts, protams, nevienmēr pēc mācībām ir militārais konflikts, bet pirms kara vienmēr ir militārās mācības. Tā, trešais ir sācies. Tā varētu būt, jā, ka trešais ir sācies. Labrīt, jauku svētdienu, labrīt, Silvija. Visas ziņas ir jāignorē, tas viss ir domāts, lai noturētu mūsu uzmanību. Un kopumā 99% viss, kā zināms, ir meli, vēsturi, fakti, ziņas un tā tālāk. Vai 99, man ir grūti izrēķināt tieši cik procenti, bet tas, ka es parasti saku, ka 90% ir dezinformācija informatīvajā telpā. Un šis laiks arī ir tas lielākais izaicinājums šajā laikā, atšķirt dezinformāciju, jā, un atsijāt no visas tās informācijas daudzuma, kas mums šodien nonāk pie mums, tieši atsijāt dezinformāciju, jā, lai līdz mums nokļūst vērtīga informācija. Tas ir ārkārtīgi grūti, jo vairāk šīs informācijas, jo vairāk ir arī dezinformācijas. Un tiešām viens no veidiem, kā sevi pasargāt no tā, ir vienkārši atslēgties no šīs informatīvās telpas, protams, no propagandas medijiem, pirmkārt, jā, varbūt arī no tādiem YouTube'iem un TikTok'iem, kur mēs tāpat pieskaramies, ja, pie šīm tēmām. Bet šis ir arī brīnišķīgs laiks, kas mums ļauj saprast to paradigmu, kurā mēs dzīvojām līdz šim, ja, kur mums ļauj saprast, cik ļoti lielos maldos mēs dzīvojām, domājot, ka esam baigi gudri un zinoši patiesībā ievest tādās melu sistēmās un destruktīvās sistēmās, kurās faktiski mēs paši nodarbojamies ar pašiznīcināšanos, jā, un vēl ideiski to daram. Šis ir laiks, kas ļauj mums to visu saprast, pieņemt, pārbaudīt dzīvē, ieraudzīt, un līdz ar to, tad, kad mēs to esam sapratuši, mēs atbrīvojamies no tās paradigmas važām un žņaugiem, tāpēc, ka mēs saprotam, ka tas viss ir citādāk pavisam.
Un nu, tas ir tas jaukais šajā laikā. Un arī iemācīties būt ārpus, skatīties uz visu, kā uz teātri, kā uz kīno, kā bez emocionālās iesaistes. Arī tas ir šis laiks, jo vēl pirms, man liekas, vēl pirms 5 gadiem vai pirms 6 gadiem, tad bija iepriekšējais tas Gazas konflikts, tāds kāds viņš bija, ja, ka tur bombardēja cilvēkus, iznīcināja, bumboja. Man bija ļoti grūti uz to noskatīties. Es tur mēģināju pievērst cilvēku uzmanību, tur uztaisīt Facebookā laivu un tā. Kaut gan visi iepriekšējie uzmanības piesaistes Palestīnai mēģinājumi ir mainījuši neko Palestīnas liktenī. Tā ir visus šos entos gadus, kopš Izraela okupē Palestīnu, cietusi, un šīs ciešanas ir tikai nu, pastiprinājušās, jā, nevis samazinājušās. Tāpēc nu, uzmanība, kā redzams, uzmanības piesaiste tam, tur demonstrācijas, mītiņi, protesti, viņi tie dara neko. Jā, tas ir vienkārši tā ir piedalīšanās šajā kara teātrī, tā ir savs sirdsmiera mainīšana pret tām spēlītēm, kurās mēs tiekam ievilkti, un kā jau es teicu, izmantoti kā figūras, jā, kā bandinieki, kuri viens otru nosit, un vienkārši tādēļ, lai būtu spēle, lai tā turpinātos. Tas ir mans šīs dienas komentārs par šodienas izrādes fāzi, un tas, ka tas tik tiešām var būt nopietnas konflikts, nu krietni nopietnāks, kā ir bijis līdz šim, bet šajā te visā situācijā ir svarīgi to saprast, pieņemt un saprast, kā mēs varam būt pēc iespējas ārpus tā, pēc iespējas mierā, pēc iespējas nu, tādā paļāvībā, lēnprātībā, un viena no lietām, kas mums to nodrošina, tas ir skatīties uz to bez iesaistes, ja, bez psihoemocionālās iesaistes. Nu tāda rīta kafija no manis kopā ar jums šodien. Paldies, ka jūs tik aktīvi piesakojāties, tik lielā skaitā un bijāt šajā laivā. Ja vēl ir kāds jautājums, tad uzrakstiet. Es tūlītās mēģināšu. Jā, Daniela, mūsu pašu, ko mēs varam darīt, neko mēs esam puteklis, ir tāda skaista dziesma, jā, Dust in the Wind. Un kādreiz, kad ļoti gribās uztraukties, tad var uzlikt to dziesmu, Dust in the Wind. Un tad viss ir skaidrs, ka pasaulē jau viss notiek, tāpēc, ka tas notiek. Un mēs esam tikai daļiņas tajā visā lielajā puzlī, ja, kur kāds liek kopā. Un tomēr, ar to, kā mēs to visu uztveram, ar to, kā mēs uz to visu skatāmies, ar to, kā mēs to visu saprotam, ar to mēs varam nodzīvot laimīgāk, priecīgāk, baudāmāk, produktīvāk, Vai arī gluži pretēji. Ja? Tā kā tas kaut kādas manevru iespējas mums tāpat ir. Dievs devis, neesam mēs gluži tikai putekļi, kur vējuši papūtīs. Ja? Un nolemtību arī var mainīt. Tas nav tā, ka tā ir nemainām. Bet, nu, protams, tas prasa kaut kādas piepūles, ja? Kaut ko tur šajā virzienā darīt īpaši laikā, kad mums ir tik daudz zelta teļa izaicinājumi, jā, lai šajā laikā, kad ir, kas ir tāds, nu, zelta teļa laiks, ir saglabātu savu cilvēcību, saglabātu garīgumu, saglabātu savu dvēseliskumu, lai šajā laikā tas, protams, prasa nodarbināt garu un dvēseli ar praksēm, un tas, protams, ir grūtāk nekā tur, nezinu, aiziet uz disenu, tur ballīt, kaut kur kaut ko aizliet acis vai pieest māgu pilnu piebāst, ja, un notrulināt kaut kādu sāpi. Ja. Garīgās prakses tās prasa būt drosmīgiem, pārvarēt
savu to slinkumu, egoismu un aiziet kaut ko izdarīt labi, bet, nu jā, bet daudz no jums zina, kā tas ir, un tas vienmēr atmaksājās, ja tā var teikt par garīgajām praksēm, jā. Tas ir vērtīgi, tas ir visvērtīgākais ieguldījums, jā, mūsu dzīvē, ko mēs varam darīt tieši garīgais un dvēseles ieguldījums mūsu pašu dzīvē. Nu tā, skatīsimies, vērosim to tālāko notiekošo un galvenais atcerēsimies, ka mēs esam cilvēki, ka mēs neesam pilsoņi, mēs neesam pases, mēs neesam kaut kādi nosaukumi, tas, ko spēles ar nosaukumu politika autori ir izdomājuši, ja, kā tāds siers slazdā pelēm, ja, kur mums tur, kur jums tur pasi, kur jums tur personas kaut kas, kur jūs pilsonis, jūs esat tur vēlētājs, jūs esat balsotājs, jūs tur vēl kaut kas esat. Ja. Atcerēsimies, ka mēs esam vīrieši un sievietes, cilvēki, mēs esam draugi, mēs esam tēvi tur, mātes, vīri, sievas, dēli, meitas, brāļi, māsas. Jā, tas ir daudz svarīgākas un būtiskākas, nu, faktiski vienīgās būtiskās vajadzīgās lomas, kuras mums šajā dzīvē lemts spēlēt un kuras mums ir jānospēlē pēc iespējas labāk, ja, ar sirdi un dvēseli, ja, nevis vienkārši jāatstrādā kā tētim vai mammai vai vīram vai sievai. Un, nu jā, un tad tā dzīve arī sniedz pavisam citu garšu, pavisam citas emocijas, mieru, prieku, jā, nevis trauksmi, bailes un naidu, jā, kur, protams, daudzos no mums, kurš vēl, protams, mīt. Nu jā, mēs neesam staigājušā gaļa, mēs esam staigājošās dvēseles un gari, tā ir. Tu neesi tavas domas, tu neesi tavs vārds, tu neesi ķermenis, kas tad tu esi neviens un nekas. Ja pat ne Dustin DeWind. Neviens un nekas. Tikā un ik viens un tikā tajos tekstos, ko viņi piedāvā mums, ir rakstīts ik viens, neviens, ja, tad mēs varam sevi droši uzskatīt par tiem ik vienu, nevienu un neko. Labi. Lai skaista brīnišķīga šī tā dieniņa un paldies visiem, kas bija šajā telpā virtuālajā kopā ar mani. Atā, uzredzīti.